Šodien patērētāju tiesību aizsardzības centrs un Eiropas patērētāju informēšanas centrs uzsāks informatīvu izglītojošu kampaņu veiksmīga iepirkšanās tiešsaistē izaicinājumu patērētājiem. Mērķis ir informēt un izglītot patērētājus par viņu tiesībām un pienākumiem saistībā ar iepirkšanos internetā, lai pirkumi būtu veiksmīgi. Par tematu šorīt runāsim gan ar patērētāju tiesību aizsardzības centra direktoru Baibu Vītoliņu, gan arī ar Kristiānu Kareļinu interneta feju. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Baiba, sāksim ar jums, varbūt, ja jūs varētu mums ieskicēt to kopainu, ja mēs runājam par visbiežāk pieļautajām kļūdām iepērkoties internetā. Kas tad tās ir, kas izgaismojās? Vairāk. Jā, diemžēl mums jāsaka, patērētāji pieļauj gan daudz kļūdas, un viena no galvenajām kļūdām ir ticēt brīnumiem, ka ļoti lētas cenas vai kādi neticami labumi var tikt gūti vai veselības pēkšņa uzlabošanās. Noticēt šiem brīnumiem faktiski ļoti liela kļūda. Un otra lielākā kļūda ir cilvēkiem pietiekami neiepazīties ar to, kurā vietā viņi plāno šo pirkumu izdarīt. Cilvēki bieži vien pat nezina, kādā valstī viņi šo pirkumu ir izdarījuši, vai tā ir Latvija, vai tā ir kāda cita valsts. Un jāsaka, ka šobrīd arī komersanti vai citi pārdevēji ir kļuvuši tādi daudz izdomas pilni. Un faktiski arī mums nereti ir grūti noskaidrot, kur patērētājs šo pirkumu ir izdarījis. Un tas visbiežāk būs gadījumos, kad to pirkumu uzsāk sociālajos tīklos, klikšķinot kaut kādām saitēm, un veikali izskatās ļoti skaisti, bildes brīnišķīgas, bet pēc tam, diemžēl, vilšanās. Nu, mums savukārt ir pieejama informācija, ka kampaņas galvenais tēls interneta feja, kas esat jūs, Kristiāns, viņš gan tomēr zina visu par iepirkšanos internetā. Cik tāls ceš nu, šādā zināšanu līmenī mums sabiedrībai vispār ir ejams, lai mēs varētu droši iepirkties, jo nu, arī kā Baip nu, pat minēja, ka nevienmēr pat tacam ir iespējams izsakot visiem soļiem. Nu, ja kādreiz uz gadiem pāris vēl bija tā situācija, ka nu, iepirkās... Zinām, jauniešu grupas kaut kādas. Man liekas, tagad iepērkās visi internetā. Daudz ko. Un kā reālajā dzīvē ir labie un ļaunie, un tie ir internetā. Un šīs mūsu kampaņas tēlas, šī te interneta iepirkšanās feja, kāds esmu es, man ir arī spārni parasti. Ja? Tieši tā atgāda it kā vienkāršas lietas par to, kā droši iepirkties. Jo ikdienā mēs to bieži aizmirstam. Un es pats arī esmu iekritis atzīstos. Jā. Tieši gribēju prasīt, ka vēl nebija feja. Vai es kāds, jau nebija feja, un es iekritu, jā. Ir tas brīdis, ka tu vārties gultā un izdomā, kad Instagram bakstu. Ejo, bet citas ir baiga labais, kas milzīgs tas galva, ģipša galvas puķa pots liels kaut kāds. Tā kā viņu nevajag, jā. Bet viņu gribi. Un cena ir ļoti patīkama. Un tu impulsīvi fiksi uzreiz tik forši izskatās. Lapa ļoti labi izskatās. Un tad, kad tu esi nosies maksājumu, un tā kaut kā interesanti, tas maksājumi aiziet, tā nauda interesantā vietā. Un tad pēkšņi tu saproti, ka tu sāc pētīt un palasīt ne tikai atsauksmes, bet arī sūdzības. Pēc tam tikai. Pēc tam. Un saproti, ka laikam es palikšu bez tās galvas, džipša un arī bez tās naudiņas, bet nu... Mācība pa 30 eiro. Jā, ja mēs runājam par ģipša galvām un citām precēm, ko iegādājas iedzīvotāji internetā, nu, cik vispār bieži un cik daudz sūdzības par precēm saņem centrs un kāda ir tā dinamika, ja mēs tā salīdzinām šo gadu, piemēram, gadiem iepriekš? Nu, protams, ka pēdējos gados vairāk ir tā daļa sūdzību par iegādēm internetā. No kopējā sūdzības skaita tas būs apmēram 20-30%, kas par iegādēm internetā, bet jāatzīmē, ka noteikti ļoti daudz no citām arī var būt saistīts ar internetu, jo, piemēram, avio pakalpojumu iegādē tas vienkārši nav aktuāli un tas netiek statistikā uzskaitīts. Vairāk tas būs tieši par tām precēm un pakalpojumiem, ko mēs pērkam un izmantojam varbūt internetā. 20-30% šobrīd, bet ja mēs runājam par sūdzībām, ko saņem mūsu Eiropas patērētāju informēšanas centrs, tad viņiem savukārt vairāk kā 85% ir tieši par darījumiem internetā. Nu, tātad cilvēki faktiski tieši Eiropas veikalos pārsvarā tie būs tieši gadījumi ar iepirkšanos internetā. Bet Latvijas kontekstā vai tiek izdalīts, vai šīs sūdzības ir par Latvijas internetu veikalā, piektām precēm vai ārvalstīs
ārvalstu internetu veiklā pirktām precēm? Nē, mums nav tāda statistika, cik daudz būtu tieši par ārvalstu internetu veikaliem. Ko tad var darīt, ja tā prece ir pirkta mūsu internetu veikalā Latvijas? Un ko, tad tā, ja, ko darīt tad, ja tā prece ir pirkta ārvalstīs? Jā. Ja tā prece ir pirkta Latvijas internetu veikalā, mēs pilnībā palīdzam cilvēkiem atbilstoši Latvijas patērētāju tiesību aizsardzības likumam. Tāpat arī, ja prece ir pirkta Eiropas Savienībā, mums ir sava struktūra vienība Eiropas patērētāju informēšanas centrs, kurš savukārt palīdz tiem cilvēkiem, kas preci ir pirkuši kādā no Eiropas Savienības internetu veikaliem. Savukārt, ja preces ir pirktas kādā no trešajām valstīm, tad, protams, mēs arī cenšamies palīdzēt cilvēkiem, bet tas tad jau ir vairāk tikai ar padomu. Varam norādīt, kur meklēt institūciju, kurā censties atrast šo palīdzību, bet, protams, ka tādas tiešas iespējas ietekmēt tur nav. Jā, jūs ar Baibas Arunas sākumā minējāt, ka viena no tām biežākajām kļūdām ir ticēt brīnumam, bet nu, Ziemassvētki ir brīnumu laiks, un skaidrs, ka noteikti arī iepirksies internetā šajā laikā iedzīvotāji Kristiāni. Nu, kā teiktu, saglabāt to ticību brīnumam, bet tomēr droši un atbildīgi iepirksies. Protams, jo arī feja man asociējas ar brīnumiem, ar labajiem brīnumiem. Bet no internetā ir gan labie brīnumi, gan ne tikai labie brīnumi. Tāpēc vienkārši netici brīnumiem internetā. Pārbaudi, noskaidro. Bet Ziemassvētku brīnumam var ticēt. Protams. Pie tā arī, tur arī liksim punktu šajā rītā. Un paldies par to, ka aktualizējāt šo tēmu šajā rītā. Un tiešām, lai šī kampaņa arī izdevusies. Paldies par sarunu. Paldies.